divi punkti. 32,80 tika ar Bulgārijas pārim. Proti, ja kāds pāris iegūs mazāk punktu summu par 32,80 šajā grupā. Nu, šajā grupā gan tikai viens pāris. Es domāju, nākamajos diez vai tas notiks, ņemot vērā, ka tur divās spēcīgākajās grupās būs tiešām krietni. Arī meistarīgāk pāri. Lai gan mēs esam redzējuši īpaši viens lidojumos, ir tāda brīnuma, ka no spēcīgākām grupām aiziet uz 11. vietām. Ir bijis, tiešām. Un tagad otrs Baltkrievis pāris, Ļubov Bakīrov un Mihails Kamenčuks. Maiņa, bet partneri noslīdēja no partneru rokas. Elements garām. Fantastiski. Un ar nākošo soli jau smaids uz sejas un pilnīgi iekšā muzikā. Jā, jāsaka tā, aizraujoša programma. Īpaši man patīk pēdējā kombinētā pirueta, kur burtiski izvilk uz kaut kādu savstarpējā balansu. Nu, principā likās, ka tūlīt būs jāpieliek otra kāja pie zemes, ja vienkārši jāpabeidz elements līdzīgi, kā viņiem izdevās pacēlienus, par esam pat neizdevās. Bet tomēr noturējās, varēja saskaņot savu savstarpējo līdzsvaru, atgūt dinamiku un pat vēl veids kāju maiņu. Un, jā, protams, ar mīnus viņam tiesniši jau to paši arī pamanīja, bet nu, tomēr izdevās līdz galam veikt šo te elementu. Nu, kā pa kalniem pa lejām, bet ja mēs pievēršamies pašai muzikālai pavadījumu lietai, tad lūk, šeit pat ievads vispār pat bija nozakts. Ja maz ievada frāze un ja ir elements, tad uzreiz sākās pamatdējis muzikālais pavadījums un faktiski arī šo te 2 minūšu un 50 sekundžu laikā ir noslēgts muzikāls veidojums ar savu ievadu, dinamiku un finālu. Pirmais pametiens viss kārtībā, tālāk jau mēs redzējām lēciens bija paredzēts visticamāk 3 apgrieziena salkaus šeit, bet partnerei izdevās tikai 2 apgriezieni, lai gan partners parādīja 3, tātad ir bāzes starp summu, vienam viens otram otrs. Šeit jau 3 apgriezieni salkaus un pietiekami labi un tādā labā nu, tādā ekspresijā, bet lūk šeit paceļot un veidojot rotāciju pret pulksteņu radītāju, lūk sasvērās un tātad nesanāca tas, ko bija paredzēts. Parasti tradicionāli tomēr iet rotācija pa kreisi, ja, un šeit bija tas pretējs virziens. Nu, un paši
pašu fināli tikai kombinētajai piruetei parādīja, kur pati ir vesels romāna sienīgi, kā tur vecās uzsāk vienā veidā, tad tālāk disbalans, gan rizē kā mīlestības stāstā. Sākums un beigas laimīgi, pa vidi ir visādi. Lai nu tā būtu. 19 gadi Ļubovai, Mikalēm 24 gadi, trešo sezonu startēja kopā. Eiropas čempionātos divreiz jau ir startējuši un pēr viņam izdevās ļoti labs starts. Viņi iekļuva labāko desmitniekā, proti tieši desmitā vieta arī viņiem tika. Nu, nenoliedzam arī šeit. Es domāju, programma kopumā interesanta un, ja nebūtu šis neveiksmi, es domāju, pilnīgi noteikti viņi pretendētu uz vietu labāko desmitniekā. Nu jā, bet pacēliens principā ir apmēram 3,5-4 punktu vērts. Nu, redzēsim, viņam personīgais rekords 41-51. Es pat domāju, viņi noteikti dabūtu vairāk, ja izpildītu visu programmu, bet tagad domāju, ka būs norūpējušies. Jā, tas ir saprotam. 39, nedaudz mazāk. Nu, es domāju, nu, bet vismaz viņi tiks izvēles programmas daļā. Bet esnību sakot, viņi ir cīnītāji. Ja pēc tāds relatīvi lielas neveiksmes, nākošais solis soļu celiņā ar smaidu, it kā nekas vispār nav bijis, ja parādīt kadru, ka tikko